piemēram, piesīm grāmatu. Būs maza dzelta grāmata. Tajā jūs esat ierakstījusi savu un doktora Anzela dzīves stāstu. Bet tā taču man ir... Nē, tās jums vairs nav. Patiesība vienmēr ir pakļauta uzbrukumiem. Taču tās stātiem pāri. Tā ir patiesība, tad tās ir briesmīgas, nešķīstas cilvēku lamatas. Es raugos uz jums, jūs te stāvat kā rēks. Tāpat kā jūs te varētu stāvēt. Es padomāšu un pateikšu jums precīzu skaitli. To jūs tad varēsiet iegrāmatot. Kā lai es jums ieskaidroju, ka tas viss nekad nav bijis īstenībā? Jums tas nemaz nav jādara. Bet tas taču ir bijis īstenībā. Vai jūs neatceraties? Vai jūs vairs nezināt, ka es biju jums padevīga kā kuce? Kas bijis, izbijis. Tā jūs netiksiet cauri. Iepriekš es biju jūs redzējusi tādu, kāds jūs esat, un pēc tam es redzēju jūs tādu. Bet pa vidu es gluži vienkārši nespēju izturēt. Tik pretīgs jūs man bijāt. Jā, jā, jā. Pēc tādiem gadījumiem vienmēr dabūt dzirdēt ko tam līdzīgu. Bet es biju ar mieru bezgalīgi zaudēt cieņu jūs priekšā. Palikusi istabā viena, es dažreiz nevaru arī vienkārši skatīties uz savu skapi. Lāgiem es pamanu, ka tas ir mainījies un vaipstās. Tad tas žigli jāatver un jāieskatās iekšā, citādi arī to es varbūt saukt par Johannesu. Jums tikai vajag sirsnīgi un rosinoši pievērst profesoru Tomas uzmanību man kā cilvēkam, ar kuru vērts uzturēt pastāvīgs sakars. Ja jūs vēlētos, tas viss palikt tikai starp mums trījiem. To es nedarīšu. To es vairs nejautāju. Netielējieties, Regīna. Toreiz jūs pret mani izturējāties slikti. Taču par atkāpšanās naudu, ko jūs man iedevāt, es nodibināju savu institūtu. Es gribu jums labu. Bet kopš esmu dzirdējis par profesoru Tomasu, vairs nerodu mieru. Es esmu spējīgs uz visu. Mani rit neaprēķināms mākslinieka asins. Bez tām es savā arodā nebūtu ticis tik tālu. Esi taču tik laba. Es negribu. Bet es varu jums pārlieku stipri kaitēt. Kaitējiet vien. Jūs taču pazīstat mani tādu, kādu es esmu īstenībā. Es esmu jūsu varā. Es gribu, lai šo mapi jūs atdodat viņa ekscelencei, Jozef. Jā, bet vai jums tiešām nemaz nav kauna? Tiesas priekšā tas tiks izskatīts sīki un smalki. Jums taču noteikti ir kaut cik kauna, jūs nepieļausiet, lai jūs šādi atmasko vai vismazais bailē. Paklausieties, Ferdinand! Iekšēji cilvēks var būt svēts kā saules dieva zirgi, bet ārēji tāds kā aprakstīts jūs papīros. Tas ir noslēpums, kuru jūs institūts neuzminēs nekad. Cilvēks kaut ko izdara un iekšēji tas nozīmē pavisam citu nekā ārēji. Bet ar laiku iekšēji tomēr ir darīts tikai tas, kas noticis ārēji, un vairs nav spēka to mainīt. Nu, apzārot, es varu sacīt tikai to, ko redzēju. Ka jūs katrā laikā darījāt visu no sirds un pa īstam. Jā. Jums taisnība. Un tas ir šausmīgi. Bet nu jums jāiet. Ilgāk mēs nevaram šeit palikt. Jā, arī man ir ļoti jāsteidzas. Jātiek uz vilcienu. Profesors Tomass ir briesmās. Pār viņa galvu savākās tumšs mākonis. Jūs jau nezināt, kas rakstīts vēstulē, kur redzējāt. Anzams šeit nav jūsu dēļ. Viņš ir šeit, lai nolaupītu savam draugam sievu. Jums jāiet šeit caur guļam istabai. Tad būs durvis, tās ved vannas istabā, pēc tam gaitenī pāris pakāpieni. Labāk pavadīšos pati. Es tagad iešu pie viņa ekscelences Jozefa. Tātad es atdošu to viņa ekscelencei. Taču pirms es atdodu to viņa ekscelencei, es vēl būtu sastopams vilcienā. Un varbūt arī pēc tam...
Tāds būšanas. To es nesaprotu. Vīrietim ir loģika. Biju domājis, ka jūs darīsiet visu, lai saņemtu mapi. Tu biji istabā? Nē, ienāc no āra, bet tu man nepamanīji uzreiz. Jā, jā, es tevi meklēju. Marijas pamet stāvam, bet tevi es nekur nevarēju atrast. Tas taču nav ties. Marija? Bet ko gan tu iedomājies, viņa man uzjautrina? Viņa tev gaida? Man vajadzēja viņai kaut ko atnest. Plecu lakatu, bet lai gaida viena. Manī viņa saskata romantisku varonu un cer saņemt uzmanības apliecinājumus viduslaika stilā. Viņa ir diezgan neapķērīga, tāpat kā gandrīz visas ražanās sievietes. Vai redzēji, kā viņa ēd? Gremo gausi kā govs. Viņai vienmēr vislabāk patīk puķēnas sarunas, lielas zaļas vārdu ainavas, kur ganīties. Tas tev, starp citu, padodas lieliski. Jā, viņai vajadzīga lirika. Teju vai ar sviesta piedevu. Tas man satracina. Pēc tam, kad baudīti viņa, Tomas ir savs brīnišķīgs kā tūkstneša vējš. Saprot, es pat pieļauju, ka Marija spētu viņu pamest, ja uznāk tāds garstāvoklis. Šīs dvēseles, kas smagākas par 80 kilogramiem gāžas kā maizi. Vai tu labprāt redzētu Mariju tādu? Viņa taisni vai izaicinu, lai kāds iebur viņai miesā papriku tā, ka viņa sāk lēkāt, un tad pasaka viņai, manu mīļo Mariju, higēnisks tikuma smārts ieskauj jūs kā dzidrais slimnīcas karbolgais. Tādi lēcieni jums ir tīrais niegs? Nespriņģojiet, nu tik neganti vecā tikumība. Tādā brīdī es labprāt redzētu viņas seju. Vai tu vēl atceries, cik viņai bija tievas kājas? Un šim paraugbērnam vienmēr bija nošļukušas bikšeles. Tagad tas nav redzams, bet kopš esam šeit, mani vajā jautājums, vai kājas joprojām ir par tievām? Nu, rīt līdz vakaram kopā nerunāsim vairs par viņu. Man jānoskurinās par viņu domājot. Redzi, nu, tu melo. Ai, kā tu melo. Vai es spētu tā runāt par viņu? Ak, tu, par kādu cilvēku tu runā labu tikai tad, ja viņš tev ir vienaldzīgs. Ja tu pret viņu kaut ko jūti, tad apmētā viņu ar dubļiem, lai varētu to apslēpt. Anzelm, nāc. Ejam prom. Kāpēc? Ejam prom, Anzelm. Braucam. Bēgam. Kad ieradīsies Jozefs, mēs jau būsim projām. Tu šeit esi sapinies. Tu netiec vaļā no Marijas. Nekļūs taču tūdeļ tik drausmīgi sievišķīgi. Tev gluži otrādi vajadzētu lūgt Mariju, lai viņa dodas mums līdzi. Un? Nu, ja mēs dzīvosim kopā ārpus šīs mājas, tavs vīrs var sagādāt mums milzīgas nepatikšanas. Ja tu ceļos kopā ar savu māsu, viņš nevarēs tev padarīt neko. Un? To tu izmet no galvas. Es jums vairs nekalpošu par aizsargu mūri. Jā, tava māsa ir brīnišķīga. Brīnišķīga un bezgaršīga kā ūdens. Smažo tik jauki kā gludināmā istaba, un man spēc, ja vēlies, tikpat stipras macē. Un es? Arī Jozefs patiesībā ir brīnišķīgs cilvēks. Mēs esam atļaujušies noraudzīties uz viņu no augšas. Protams, viņi ir kaitinoši, smagnēji, raksturā un garā šie cilvēki, bet es tev ko pateikšu. Arī neparasts piedzīvojums ir tikai otrādi izgriezta parastība. Un pat vērša pajūgā dzīve ir bagātāka nekā tādā Tomasa prātā. Un kučieris, kurš nakšņo pie saviem zirgiem, zina par pasauli vairāk nekā viņš un tu. Tātad man jāatgriežas pie Jozefa? Ak, Dievs, manuprāt, tev vispirms jātiek svaigā gaisā. Te nekad nebūs iespējams tikt vaļā no šiem sasmakušajiem piedzīvojumiem ar tu Johannesu. Sajūta ir kā no rīta istabā, kur vakar dzīrots. Tātad ar galvu brīnišķīgā, svaigā ūdenī. Taču es negribu. Tad es drīzāk padaru sev galvu vai dzirdi, bet ne jau tevis dēļ. Vai tu nesaki ikvienu, ja domā, ka ir pamest? Es esmu pārcietusi arī citus pazemojumus. Vai šo tu perināji ilgi? Ko tas nozīmē? Varbūt
Tu izņēmi no kofera mūsu mazo dzelteno grāmatiņu un atstāji tā, lai to atrod Jozefs? Tā tad tu zini. Kā? Es varētu to apstrīdēt, jo tu jau izmētā visu. Bet jā, es to izdarīju, jo jau zināju, kas man gaida tevis dēļ. Tu izpiegājies man par tūlu. Tu vairs negribi dot man ceļu, es neesmu tik stiprs, lai spētu izglābt arī tevi. Tieši tevi nē. Tavas nolādētās vājības ir sadumpojušas manī visas cietuma cēles. Un tu padodies Jozefam? Liekas, šie brīnišķīgie cilvēki tevi tagad stipri ietekmē. Parasti tu taču nespēj paciest, ja kāds par tevi zinā kaut vai mazāko nieku, jo tā tev šķita, ka tu uzreiz esi viņu varā. Tu labprātāk sameloji par sevi, ko sliktu, nevis atzini, ko labu, lai cik patiesi tas būtu. Pirms Jozefs to sapratīs, es jau gribēju būt diezin kur. Es mainīšu vārdu un sākšu visu no sākuma. Es gribu sākt visu no sākuma. Saproti, man jāsāk no sākuma. Un tu mani neaizskavēsi. Tātad tu gribēji sākt atkal jaunu dzīvi. Un tas notika todien, kad tu ar dūri siti sev sejā un gandrīz raudāji. Oh, tas ir brīnums, kā esmu atradis tevi. Tas ir satriecis mani kā brīnums. Man gribētos padarīt savu galu, lai to nevajadzētu pārdzīvot. Jā, tieši todien. Es jūtu, ka man jāglābis. Mēs bijām tik neaptverami vienoti. Mana dzīve atkārtojās tevī. Manā veidolā tu stāvēji man ceļā un ap mums bija trīsošs klusums. Un mūsos un ap mums tik pēkšņi ieslīdēšana šai okeānā, ka es jūtu, ja kuģis ies bojā, tikai vienam no mums abiem izdosies tik krastā. Cik pliekan tas skaņ jau šodien, cik kaunpilni ir šie veltīgie mēģinājumi. O, man atmiņā ir iespiedies katrs vārds, un es varētu atkārtot tos detektīvam tā, ka Tomas un Jozefs jau šodien uzzinās visu līdz pēdējam. Kur tas nozīmē? Tev ir drudzis? Šeit bija kāds vīrietis. Tieši pirms tavas ierašanās. Detektīvs, bijušais Sulēnis. Viņš reiz bija mans mīļākais. Viņš mani pameta. Droši vien arī tāpēc, ka vīrietim ir augstākas intereses. Viņš par mani zina visu. Daudz vairāk nekā vajadzīgs, lai apbruņotu Jozefu. To viņš ir apkopojis biezā mapē un pārējo es viņam izstāstīju. Bet arī par tevi viņš zina daudz vairāk nekā tu gribēji izpaust Jozefam, lai nodotu mani. Šim cilvēkam ir tavas vēstules, kurās tu izsūdzi grēkus savai sievai. Viņš zina visu tavu dzīvi un to, ko vēl nezināja. Viņam izstāstīju es. Un es biju pie pilna prāta, tad taču nekavējoties kaut kam jānotiek, lai piespiešu šo cilvēku klusēt, uz kurien viņš devās. Nē, lai jau Jozefs to uzzina. Nu, ko nozīmē nē? Vai tu gribi, lai mēs abi guļam te Tomasa un Marijas acu priekšā kā tāds krupja pāris? Jā. Stulbas greizsirdības dēļ. Mīlas romāna dēļ. Fuj, velns! Vai tev vispār ir priekšstats par to, ko tu te ievāri? Vai visām šīm bezjēdzībām, kas bijušas iespējams tikai tumsā starp diviem cilvēkiem, tagad jau nodaldētām jaunā gaismā? Anzem, tu liedzies. Tu nenodevi Jozefam mani. Tu nodevi mūs. Jo toreiz tev bija drosme. Tā bija izlaušanās no saprāta cietuma. Oho, tu dar pēc tam, kad biji ieradies. Kad jautāja, kā izdevusies tava dzīve, tavi pirmie vārdi bija, tā sastāv no vieniem vienīgiem pazemojumiem un no atmiņu riestošajiem mākoņiem. Un no šī āžu bara, kur smirdīgā ņudzoņa bija aizsegusi, man debesis izšāvās zibens. Paciest pazemojums. Tie esam mēs. Nesaki mēs. Nespiedies man klāti, kā es būtu tu. Man dardzas tavi pazemojumi. Jā, jā, zinu, tu stāstīji man par Johannesu, un es tev vēl atbalstīju. Un ticēju šim stāstam tikpat maz kā es. Un tas mani neizsakām aizgrāba. Šis rēks, kuram es allaž bija jānoskatās, kā tu atdodies citiem. Tas bija mūsu rēks. Bailes palikt vienatnē. Un bailes nepalikt vienatnē. Bailes no tā, ka uz tevi blenzīs, ka notrieps tevi ar guļotām. Bet tu visu mūžu neesi trīcēdams gulējis slēpnī un meties viņiem virsū kā līdaka, lai izraut no viņiem miesas gabalu tā, kas pieder viņiem, pirms viņi noķer tevi. Ak, tu biklēs iebaidītais. Ik viens cilvēks ierodas pie sava brāļa tik baismīgi kā zivs pie līķa, un ik viens nesap sevi jūru. Tu biji aplaidus mani ar šīm iedomām. Es vairs redzēju tikai tā, itin kā visas simpātijas un visa pirmatnīgā daba būtu tikai bailes un bojā eja.
Tagad tavu sirdi māc tikai bailes no Tomasa un Marijas. Un kauns par visu, ko es izdarīju. Tu nezvērs, Anzelm. Mēs neesam nekas īsts. Viss viens, melojam vai nē, esam labi vai pagrimstam, mūsu dzīvē ir kāda jēga, kuru mēs nekad nespēsim īsti izskaidrot. Tu to zināji un atteicies no visa, kas mūs saista ar īstenību, tajā vienīgajā mirklī, kad tev bija drosme. Es vairs nespēju klausīties. To, kas tik ļoti runā pretim saprātam, nav iespējams saglabāt mūžīgi. Šodien tas ir nepanesam melīgs un nedabīgs. Kur ir tas vīrs? Es nezinu, kur viņš ir. Tu nu dienas ir tikai tāda pūžņojoša brūts, kas negrib aizvērties. Reiz tev bija drosme. Vai mēs nogrimsim atpakaļ? Labāk uzņemsimies jebkurus pazemojumus. Ja vairs nav spēka būt citādam, ja pietiek spēka būt tikai tam, par ko tu izliecies, tad tu vairs neesi cilvēks. Kur ir tas vīrs? Es gribu zināt. Lakats, Anzelma. Tev taču jāinteresēs par lakatu. Tev jāaiznes Marijai plecu lakats. Kur ir tas vīrs? Es gribu zināt. Tā. Tagad ir par vēlu. Pienāk Jozefa vilciens un tas vīrs stāv stacijā un atdod viņam mapi. Tomas kabinets. Sienas klāja grāmatu muguriņu dīvainais raksts. Dibena plānā slīpi liels atvērts loks. Parks. Biezējoša tumsa. Deg tikai viena maza lampiņa. Skatuves iekārtojumam tāda pati nereāla pieskaņa kā iepriekš. Tikai mēbeļi ir nedaudz, tās ir masīvas. Dvēseliski pārāk smagas. Virs grāmatām un dažu vietu pat starp tām – zvaigžņota nakts. Kā šalds koki. Nevar zināt. Varbūt jūra. Mēs gaidām veltīgi. Tomas kāds būs aizkavējis. Kāpēc viņš patiesībā brauc uz pilsētu? Viņš nepateica. Aizbrauc drīz pēc sarunas ar Jozefu. Cik nožēlojami bija šī sagaidīšana, šīs svinības. No parka ieejas līdz savai istabai Jozefam būtu vajadzējis iet pa zudušu ilūziju aleju. Pa salīdzinošā gadsimta aleju. Kāpēc gan Tomas neuzstādīja gramofons, kur dvēstu no savām taurēm mīlas zvērastas izmirušās valodās? Skaistas sieviešu tēls, kuras sabirst kaulu putekļos līdz kūstiem paskatās. Kāpēc viņš neizlaida savas vārdes un peles? Pieņemamā istabā nepakarināja dēļās Regīnas rentgena attēlu, neapvijieb zariem zarnas. Pretīgi. Jūs mūžu dienu bandāties par šādām iedomainām. Jo es esmu dusmu pilns. Ja es gribētu domāt, kā Tomas neticēt nemirstīgajai daļai, to es spētu daudz labāk. Es spētu bezgalīgi izvemt nešķīstību. Tas arī izskatījās tik bezjēdzīgi pietiekami. Un tomēr nebija nekas, to Tomas jūta pats. Viņš bija izklaidīgs. Jūs esat vainīgs, Anzelma. Jūs bijāt apsolījis iepriekš aiziet pie viņa. Un Jozefs to vispār neņēma vērā, nemaz nepamanīja jūs sakāt? Jozefs uzreiz pateica, man ir ziņas, kuras mainīs tavu nostāju. Radās iespējas, ka iepriekš viņš neko nav neredzējis, nedzirdējis. Svarīgas ziņas, viņš teica. Nu jā, taču laikam. Nu, viņš jau būtu varējis teikt arī briesmīgs vai nepatīkams. Ar kādu nolūku jūs iestāstāt pat man, ka šajā mapē ir necienīgas lietas? Man gan drīz vai rodas sajūta, ka jūs gribat mani sagatavot. Un tad Tomas atstūma jūs malā. To jūs nedrīkstējāt pieļaut. Nekūdiet. Jozefs gribēja runāt ar Tomasu. To māpi ir atnesis detektīvs? Tomasam būtu vajadzējis paziņot jums tās saturi, pirms viņš brauc uz pilsētu, lai pārbaudītu, cik šīs ziņas patiesas. Bet kurš tad apgābo, ka viņš to darīs? Man šis pieņēmums šķiet nesaprātīgs un necienīgs. Tomas ir greizsirdīgs. Viņš baidās vairāk, nekā būtu iemesls baidīties.
Viņš ir greizsirdīgs uz manām idejām un labprāt iznīcināt manu morāli kā mietpilsonis. Tikai tāpēc, ka jūs rīkojaties slepus. Dodiet man mapi. Man taču nav tāda tiesība. Vai tā ir šeit? Rakstām galdā? Jā, bet atvilknes atslēga ir pie Tomas. Atvariet atvilkni. Negodīgi, neaprunājoties ar Tomasu, es nedarīšu neko. Nedarīšu neko, nedarīšu neko. Mēs esam tumsā, bezvārda katastrofā. Klausiet mani. Es negribu kļūt par līdzvainīgo. Tieši tā jūs kļūsiet par vainīgo. Vajag drosmi, lai ietu pa īsāko ceļu. Tā būtu zādzība. Jūs domājat, ka jebkurai rīcībai vienmēr jābūt izrunājumai un nosaucamai vārdā. Tas ir Tomasa lāsts. Bet ir jārīkojas tā, ka to nevar ne izteikt, ne izdomāt, pat ne aptvert, tikai izdarīt. Šodien taču neviens cilvēks vairs nemāk rīkoties. Kur ir Regīna? Nezinu. Nē, zinu gan. Viņa ir ieslēgusies jūs istabā. Vēl ar vienu? Raud un kliedz, nelaiž nevien iekšā? Droši vien. Ieklausieties. Man liekas, es jau pirmī dzirdēju kliedzienus. Es nevaru to izturēt, koki joprojām tik bezjēdzīgi šalko. Kā ūdens. Nē. Vējš brāzmo lapotnēs, skrien kā skrieši, skrien un skrien tik bezjēdzīgi. Un notiek? Pasaulē notiek tik daudz, kas itin kā istabā karātos neskaitām pulksteņu un iet, un katrs rādīja citādu laiku. Skrien, skrien, neatvelko telpu, vai dzirdat? Taisnē jābaidās. Un jābaidās arī ir. Kāpēc nu pat aiz loga nokrit šī lapa? Neiedomājieties, ka to kāds zina. Visur divi, trīs soļu attālumā atbilda, bet pēc tam migla. Katru sekundi jums klāt pieslīd prasības, fakti, ar sarkanām, zaļām, dzeltenām acīm un miglas tauru zaucieniem. Izšķiršanās mirkļi piedrauda un aizslīd miglā. Mana dzīve, ak Dievs, ja es gribētu domāt par savu dzīvi, tā ir pilna ar šādām gaismām. Kas tā Regīnai par lēka? Mazdūšība. Nervi. Neprātīga bezpēcība. Bet tad jau tā ir bezmaz histērija. Vai nesavaldība. Negribu par to domāt. Un jūs skaidri zināt, pie tā ir vainīgas tikai šīs piezīmes? Tās viņa acīm redzot nozagtas. Tās viņa kompromitē. Un kas tajās rakstīts? Nu, es jau neesmu lasījis. Un par jums? Par jums tur nav it nekā? Nu, varētu būt tikai kas mazsvarīgs. Vai mēli, kurus es nepazīstu. Un tām jābūt šajā atvilknē? Nu, es taču jau pateicu jums visu. Marija ar atslēgu sēšķu palīdzību mēģina atslēgt atvilkni. Ir satumsis. Un lai viņi varētu saredzēt, Anzelms ieslēdz istabā pilnu apgaismojumu. Ļaujiet man parunāt ar Tomasu. Nē. Jums jāizdara kaut kas slepens. Jādodas prom. Jums jāpieņem lēmums. Tā nav doma, Marija. Tas ir jāpieņem. Jāņem itin kā necaurredzamā tumsā jūs sažņauktu savu burvīgo roku dūrē un tajā pēkšņi sajustu daļu no kāda negaidīta brīnišķīga ķermeņa. Tas viss ir tik nedabīgi. Pat ja jūs teiktu, ka mēs dzīvosim kopā, kā vīrs un sieva, es varētu parunāt ar Tomasu. Taču tagad tas nav nekas un reizē ir kaut kas baismīgs. Bet tad mēs nevaram būt tikai draugi? Nu, es taču neko negribu sev. Vēl būdams zēns, saprotiet, būdams vientiesīgs bērns, es... Ikreiz ieraugot jūs,
sajūt visā savā miesā ieplūstam laimi, no kuras nepratu glābties nekādi. Tas ir nesalīdzinām stiprāk nekā vīrietim, kuram šī izjūta lokalizējas kā augons un tad pārtrūkst. Man nepamat nojausma. Tam visam jānotiek tikai tāpēc, ka jūs gribat Tomasam par kaut ko atriepties. Nu, ticiet, man ne jau tāpēc esmu ieradies viņu mājā. Ja jebkad, lai cik lielā tālumā kāds cilvēks ir licis man sapņot par dzimteni, kā par bākas uguni, tad tas ir bijis viņš. Ja kāda cilvēka seja jebkad ir ietvērusi sevi visu cilvēku seju spēku. Bet naids? Jā. Varbūt tomēr naids. Varbūt tieši tāpēc naids. Dažreiz man šķiet, ka ļaunu drīkst nodarīt tikai tam, kuru mīli, citādi ļaunums ir tikai tik nešķīsts kā mīlestība, ko vīrietis nes uz bordelu. Jums nevajadzētu piesaukt mīlestību, kamēr reizē jums jājūt dusmas, nešķīstību un ļaunums. Bet kā tad? Kā lai es to saucu? Vajadzība pēc cilvēkiem. Tas, kurš ir cilvēks, taču nevar tikai karāties savu domu tīklā kā Tomas. Viņam ir jāiegūst, viņam jātiek mīlētam, iedrošinātam, kopīgi jāpaceļas spārnos. Tā taču ir mokoša nepieciešamība. Nebūt vienam, Marija. Būt vienam nozīmē nezināt, kur lai liekas. Patiesību vēlmi jūtu nepanesamajā muģeklī. Esiet līdzvietīgi pret katriem maldiem ļaunumu meliem, kas kalpojuši tam, lai randētu neaprakstāmas bailes, kuras jūs nepazīstat. Klusu. Labāk ieklausieties, vai viņi nekliedz atkal? Viņi kliedz bez mītas. Bet dzirdēt to var tikai dažreiz. Viņai taču ir jāpalīdz. Kāpēc jūs viņai nepalīdzat? Un kāpēc nepalīdzat jūs? Uz ko jūs mani pavedināt? Jūs esat pilnīgi pārvērties. Velkat iekšā jau arī mani. Es Tomasam teicu, ka jūs esat viņa draugs. Pats sevis lāgiem šķiet kā bēglis. Bez apstājas traiņas lejup. Bet apdomājieties jau... Cik ciešana ik mirkli ir pasaulē? Kāds ciešana un neziņas okeāns, kurā mēs visi cīnamies, lai nenoslīgtu? Vai tiešām ir svarīgi tas, cik cietsirdīgi vai smalki šai vienai lietai tiek pielikts punkts? Svarīgi ir tikai tas, kā šī viena lieta iekļaujas visā kopumā. Un jūs domājat, ka Regīnas stāvoklis nepasliktināsies, ja mēs aizbrauksim trietā? Nē, un mape ir jāiznīcina. Tad šie pārspīlējumi aprims, pamazām notiks atsvabināšanās, gluži kā izsliešanās visā augumā. To es jums apsolu. Klausieties jau atkal. Arī jūs taču jūtat, kā viņi cieši, kā turas visiem spēkiem, līdzīgi kaķēnam, ko grib noslīcināt. Regīna vēl sev ko nodarīs. Jūs tā domājat? Ak, es viņu pametu. Un jūt, viņas iedomātās tiesības uz mani, tin kā viņas sirds izē meklējot trīsēt manējā. Ko viņa kliedz? Johannes. Šī murgaina iedoma. Tā nav murgaina iedoma. Viņa sauc mani. Viņa visus sauc par Johannesiem. Tas bija viņas aizbildinājums. Ak, īstenības vajātais bēgšanas ceļš tas viņai bija. Regīna noveda Johannesu līdz pašnāvībai. To taču zināt, jo viņš krita izmisumā. Regīna bija ar mieru mīlēt viņu tikai kā māsa. Regīna, mīlēt kā māsa? Vai jūs tiešām tam ticat? Jā, toreiz viņa tāda bija. Un Johannes bija pārliek jūtīgs, daudz trauslāks par Regīnu. Manuprāt, Regīna nekad nav bijusi trausla. Kā gan citādi viņa būtu spējusi izturēt tādu dzīvi, par kādu stāstījāt jūs? Neviena atslēga šai atvilknē nedara. Pamēģiniet kādu no šīm. Nē, es vairs nemēģināšu. Raudzīšu ar nazi.